Labdien, labrīt, labvakar! Mani sauc Guna un šī ir apraide a todo punto. Runāju ar jums no Madrides, no savas darbnīcas. Tā, liels paldies visiem, kas ir parakstījušies uz manu kanālu. Milzīgs paldies visiem, kas rakstā komentārus. Man šķiet, ka komentāri ir tā lieta, kura rada tādu atgriezinisko saiti ar skatītāju. Man vismaz tā liekas. Es cenšos atbildēt pēc iespējas uz visiem komentāriem. Uz visiem komentāriem es esmu atbildējusi. Ja jūs gadījumā neesat saņēmuši atbildi uz to, tad tas nozīmē tikai to, ka ir kaut kādas tehniskas problēmas, ka tīkls nav strādājis šajā brīdī. Tā, šī būs dienas grāmata, manā Adāma dienas grāmata un... Šeit es nedēļas laikā pastāstīšu, ko tad es esmu uzadījusi pa šo nedēļu. Piektdien es līdz vēlai naktī adīju zeķes, kuras pēcāk uzdāvināju savam vīram. Sestdienas dzimšanas dienā un pēc tam sāku krekliņu. Sāku savu pesta krekliņu, kas ir šis te. Lūk, šo te gabaliņu līdz marķierim es uzadīju sestdien, šo te līdz nākamajam svētdien un rekur to drusciņu tagad. Nu, man šķiet, ka man ir nepieciešams vēl vismaz tik pat daudz un iespējams drusku vēl. Neesmu mērījusies šo te adīkli. Neesmu mērījusi, cik tad es esmu uzadījusi, bet man šķiet, ka tur ir nepieciešams vēl, nu, vismaz puse, līdz es varēšu adīt to noslēdzošo malu apakšā. Tā, tas arī ir viss, ko es esmu sādījusi šajā nedēļas nogalē. Sākot no jūlija, mēs ar Lāsmu organizējam Facebookā spēli startu vasara, kurā visas ir laipni aicinātas. Tā ir spēle, kuras laikā ir jāsāk vismaz 4 jauni projekti. Tad 4 adīkļi ir jāiesāk. Tie adīkļi nav jāada visi vienlaicīgi, viņus var radīt kā kuram labāk patīk. Viņus var radīt arī tā, iesāk vienu pabeidz, iesāk otru pabeidz un tādā secībā. Nav noteikti jāada kaut kādi mega džemperi, var radīt vienkārši bērnu zeķītes, piemēram, vai kaut ko citu maziņu. Tā ir spēle, kurā mums patīk organizēt spēles un es ceru, ka kādai citai patīk arī piedalīties tajās. Vismaz pagaidām tā paktikšana ir, nu, apmēram kā 20 pār cilvēki tajās spēlēs iepriekš. Mēs organizējām kauliņu mesti, arī tajā bija kaut kādi 20 pār cilvēki, nu. Ceram, kā arī šoreiz būs. Tātad, ja jūs vēlaties piedalīties, meklējiet Facebookā grupu Startu vasara un nospiediet podziņu, ka jūs vēlaties piedalīties un tas arī viss. Būs dažādas izlozes, būs dažādi citi pārsteigumi, tā kā cerams, kā jums patiks. Tālūk, labi! Tas arī ir viss, ko es vēlējos šoreiz pastāstīt un līdz nākamai dienai. Sveiki! Šodien ir trešdiena un es pastāstīšu, ko tad es esmu šajās dienās izdarījusi. Un šajās dienās es esmu uzadījusi līdz apakšmalai savu krekliņu. Tā, rekur. Līdz šim marķierim es aizadīju sestdien, līdz šim te nākamajam es aizadīju svētdien, līdz šim te zaļajam pirmdien un vakardien man sanāca ļoti lieliskā Adāma diena, man
Nu, sanāca tā, ka man bija laiks adīt, un es varēju uzadīt 42 rindas, tās tieši tās, kas man pietrūka, lai pēc maniem aprēķiniem krekliņš būtu gana garš. Te ar tiem zilajiem marķieriem es sadalīju ik pēc 10 rindām. Tad te ir 10, 20, 30, 40 un rekord, tur vēl divas. Tā, es beig galā atradu savu dzīvi. Nu, man te tā, man darbnīcā tā gadās reizēm. Es zinu, ka dzīve ir šeit, meklēju viņu plauktā, šajā te dzīvi plauktā, bet viņas nav. Un pirmdien arī es meklēju, domāju, nu, nav tās dzīves, nav, esmu tik labi noglabājusi, ka nav, meklēju visās vietās un nav. Un tad man audzēknis pastāstīja tādu labu, nu, nezinu, latviski to varētu saukt par buram vārdu, ir tāds sankuku fato. Tas ir svētais, kādreiz kataloņu svētais, kaut kāds tur kristietības pirmsākumos vai kaut kad sen. Kaut kā, nu, varbūt negluži kristietības pirmsākumos, kaut kādo 18. Gadsimtā, katrā gadījumā gana sen. Un tad ir tā jāuzsien kaut kādā drēbes gabalā divi mezgli un jāsaka sankuku fato, tava solas es te piesienu, kamēr neatradīšu, nu, tas ir, tur jūs varat likt katrā, kas jums vajadzīgs, es šos mezglus neatciešu. Un šādi te es tā arī izdarīju, nu, man jau nebija ko zaudēt. Un beigu galā es tās spoles atradu. Es spoles atradu, notinu kamolīšus, bet šie te kamolīši ļoti bruka nost. Un es arī netinu viņus uzreiz divos pavadienos, bet es tīnu vienā kamolītī un ņēmu vienu pavadienu no iekšpuses un vienu no ārpuses. Man liekas, ka šādi ir labāk, tāpēc, ka, ja es uzreiz satinu divus pavadienus, tad man tomēr ir kaut kādi pārstaipi. Man sanāk tā, ka viens diegs ir garāks nekā otrs. Un šādā veidā es no šīs te likstas izvairos. Izdarīju to, un es domāju, ka man ir jānotina arī drusciņi vēl šis te otra dzīja, otrs kamolīts. Šogan es uzreiz tinu divās kārtās, un te man nekādu problēmu nebija. Šitas ir tāds ar mazajiem tādiem maziem flitterīšiem, kuri ir caurspīdīgi, un kurus jūs te neredzat. Re, kur te ir viens. Redziet, kā spīda. Tā. Un man vajag, re, kur šitāds ir tas krekliņš. Un tagad pāpakšmalu te vajag vienu maliņu tādu, un tur šīm te krēliskajiem valdziņiem būs arī tāda viena svītriņa dzeltena. Nu, es ceru, ka es gan sakarīgi izstāstu, ja nē, tad jūs redzēsiet, tad, kad būs gatavs. Tā, un tagad es paņēmu šo te savu krekliņu, un, nu, ekrānā viņš izskatās daudz pieklājīgāks, nekā viņš ir dzīvē, bet redziet, ja es viņu tā pakustinu, viņš spīd. Un tie, kas spīd, tie ir tie mazie flitterīši. Un vēl arī ir te tāds spīdums no, nu, to jūs galīgi neredzat, ir tāds spīdums no lureksa. Tāpēc, ka tā zaļā dzīja ir klāt, ir ar lureksu. Nu, varbūt re.
Un tad es sāku domāt, vai es vispār kaut ko tādu tik ļoti spīdīgu un tik ļoti, nu, šeit teiktu flamenko, Latvijā teiktu čigānisku. Es varbūt, ka nemaz nejūtos tā tik ļoti, nu, tas nav tik ļoti mans. Nezinu, ir man jāuzadā, jāpabeidz krekliņš, jāizmazgā viņš un tad jāskatās, jātaisa bildes un jāskatās, vai tas ir kaut kas tāds, ko es vilkšu mugurā vai varbūt tomēr ne. Nu, ja man būtu skaidrs, ka es viņu galīgi nekādā ziņā nevilkšu mugurā, tad es viņu kādam uzdāvināšu. Es domāju, ka ar to nebūs man nekādu problēmu. Tālūk. Tā. Šķiet, ka tas ir arī viss, neko es neesmu jaunu nopirkusi, neiegādājusies, nekā man jauna nav, un līdz piekdienai. Labdien, šodien ir sestdiena, vakar man vienkārši neiznāca neko ierakstīt, un šobrīd, kamēr mans vīrs ar meitenēm ir baseinā, tad no es steidzu paveikt iekavēto. Ko tad es esmu uzadījusi? Es esmu pabeigusi lūk šo te savu krekliņu. Šeit ir aikords, šeit ir aikords ap piedurknēm, abām divām zaļš. Un apakšmalai es uzadīju dzeltenu aikordu, lai kaut kā sasaucās ar tām dzeltenajām svītriņām. Un to visu es pabeidzu vakar nakt un šodien. Tā, tātad krekliņš ir pabeigts, man tagad ir tikai jāievelk diegi un jāizmazgā viņš. Jā, nu ar to apakšmalu man gāja visādi. Es viņu biju uzadījusi kaut kur apmēram līdz pusei, pašu apakšmalu, ne aikordu. Viņu adas tādās šķērsām, tad perpendikulāri, noraucot valdziņus, biju uzadījusi, kā saka apraksts, biju uzadījusi apmēram pusi ar lielākajām adatām, un man viņš palika šitāds te, tā kā pārāk plats, tādēļ es ārdīju visu ārā un adīju ar mazākajām adatām, ar tām pašām, ar kurām es adīju ķermeņa daļu, adīju ar mazākām adatām un arī, lūk, nogriezu šie te visi, katrai strīpiņai ir divi gali, viens un otrs. Es sākumā, tad, kad es adīju pirmo mēģinājumu, tad es to diedziņu, dzelteno diedziņu, pa aizmuguri, pa kreiso pusi pieķēru ar zaļo klātu un tā man viņš aizvilkās no vienas svītriņas līdz otrai. Pilnīgi ļoti glīti, nekas tur nestiepās, viss bija lieliski, bet es ne tikai izārdīju apakšmalu, es arī mainīju šo te piedīšanas veidu, un ar šo te jauno veidu man tās dzeltenais diedziņš bija ļoti redzams, viņš kaut kā ļoti, ļoti, nu jā, bija ļoti redzams, un tāpēc es viņu izlēmu griezt, un tad es domāju, ka es labāk ievelku tos diegus nekā pārciešu, ka tur ir tāds nesmukums. Tālūk, šis te krekliņš tā tad ir pabeigts, viņu tagad ir jāievelk diegi un jāizmazgā, te viss ir kārtībā, un sākot no trešdienas mēs ar Lāsmu sāksim šo te jauno startu spēli, kur saucās Startu vasara, jā, jums ir vēlēšanās, variet Facebookā mums pievienoties, tā tad spēles uzdevums ir sākt, jā, šķiet, ka es jums jau izstāstīju pirmdien par šo te spēli. Tā, un spēlē būs arī tēmturis, tad visām bildēm, ja jūs vēlties.
Jā, nē, tad neko. Visām bildēm, kuras jūs liekat saviedriskajos tīklos, jā? Tā laikam viņi saucās. Tad visām bildēm, kuras jūs liekat Instagramā vai Facebookā vai kaut kur, jā, jūs vēlties, jūs var pielikt tempturī startu vasara, lai mēs viņus varam atrast un uzspiest man patīk. Tā, tas šķiet arī ir viss, un līdz jaunai nedēļai. Atā!